Ventspils pašvaldība lūdz iedzīvotājus būt aktīviem un piedalīties Ventspils pilsētas attīstības programmas 2007.–2013. Gadam publiskajā apspriešanā. Es Ventspilnieks aicinātu aktīvi iekļauties Ventspils attīstības programmas Ventspils attīstības virzienu līdz 2020. Gadam izstrādātā projekta sabiedriskā apspriešanā. Šajā apspriešanā ir tātad viens mēnesis. Tas ir Ventspils attīstības pamatdokuments līdz šim te 20. Gadam. Ventspils pilsētas attīstības programmai sagatavots vides pārskats par plānoto pasākumu ietekmi uz vidi. Minētais dokuments sastāv no trīs sējumiem – esošās situācijas analīze, stratēģiskā daļa, vides pārskats. Mēs tad skatīsimies, kāds mūsu attīstības plāns, tad mēs skatāmies Latvijas attīstības plāns un attiecīgi Eiropas Savienība. Ja mums viss tā lieta jāintegrē. Ja. Un šobrīd mēs varam ietekmēt gan Latvijas attīstības plānu, un Latviju var ietekmēt arī, ko, nu, cik var ietekmēt, bet nu, vismaz var censties ietekmēt Eiropas Savienības šo te attīstības plānu no 14. Līdz 20. Gadam. Pilsētas attīstības programmas materiāli būs pieejami Ventspils pilsētas domes otrajā stāvā, Ventspils galvenajā bibliotēkā, Gāliņciema bibliotēkā, Pārventas bibliotēkā un Ventspils augstskolas bibliotēkā, kā arī Ventspils pilsētas portālā. Līdz 2011. Gada 26. aprīlim ir plānotas dokumenta trīs sabiedriskās apspriedes ar iedzīvotājiem, uzņēmējiem un nevalstiskajām organizācijām. Apspriedēs dalībnieki varēs uzdot jautājumus un izteikt savu viedokli par Ventspils pilsētas attīstības programmu. Pamatojoties uz to, mēs plānosim arī Eiropas Savienības struktūra fondu naudas piesaisti, ja? Nu, un tur būs salikti jau nu, līdz pat konkrētiem projektiem visi tie akcenti, kādus mēs domājam, būtu jāizdara Ventspils pilsētas attīstībā. Ja? Tā kā tas faktiski attiecas daudz uz jebkuru, un varbūt kādam liekas šodien, ka tas jautājums nav uz viņa neattiecas, bet varbūt pēc 5-6 gadiem viņš attiecas. Tāpēc es aicinātu visus būt ļoti aktīviem, arī žurnalistus. Rakstiskus priekšlikumus pilsētas iedzīvotāji tiek aicināti iesniegt Ventspils portālā vai pilsētas domes ekonomikas nodaļā, kā arī iedzīvotāju informācijas centrā.